Eiro džekpota izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 28. Otrais izlozētais – 30. Trešais skaitlis ir 15. Ceturtais 37. Un piektais izlozētais skaitlis ir 43. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis ir 5. Un otrais ir 2. Eiro džekpot izlozē tika izlozēti šādi skaitļi – 15, 28, 30, 37, 43 un papildu skaitļi – 2 un 5. Bet tagad jūs uzmanībai Eiro džekpot izlozes rezultāti. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus šoreiz nav atminējis neviens spēlētājs. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Laimestu uzkrājums nākamajai izlozē ir 64 miljoni eiro.